Ko Liepāja pamainīja tik izteikti, lai šādu stabilu nospēlētu pret Barsiju? Nu, mums bija labs skautings pirms spēles. Un centāmies izmantot visas mūsu stiprās puses un viņu vājās lietas. Bet vienmēr ir skautīgs, vai šodien skautīgā kaut ko arī Agars Galvanovskis sabāra, kad pietiek zaudēt, jāsāk vinnēt? Nu, negluži pietiek zaudēt, jāsāk vinnēt, bet par attieksmi laukumā, par cīņas, par tādām lietām. Zinu, kad satiekot jūsu spēlētājus, pirms pāris dienām visiem bija tāds mazliet liela vilšanās, kad Dāvis Rozīts prom komandas, var teikt, efektīvākais spēlētājs, un šodien arī spēlēt bez viņa. Spēlēt bez viņa nozīmē citiem spēlētājiem vairāk minūtes, bet nebija tāda bišķīta bijība. Kas ar grozu apakšā darīsies? Nu, mazliet jau, protams, tā doma galvā bija, kad būs kaut kā grūtāk vai kas, bet Ārķums labi cīnījās, Kārlis labi nocīnījās, un ja mēs tā varēsim turpināt, tad jau būs labi. Ārpus kadra parunājam arī par statistiku, tātad šodien Liepājā 53 atlikušās bumbas pretiniekiem, tikai 21, maigi izsakoties, dominējot cīņā par bumbām, un trešā ceturdaļa, tā bija laikam, es saku, tā bija Liepājniekiem kaut kāda jauna lapus jaunā basketbola vēsturē, 8 tālmetieni iemest no 10, tev pašam vispār kopumā iemest 7 no 10, bumbās pārsvars, fantastisks basketbols, uzbrukuma basketbols. Kas tieši tad ceturdaļā bija savādāk, ko pēc pirmā puslaika visu varbūt pamainīt? Nu, neko jau baigi mēs nemainījām, mēs turpinājām skriet un vienkārši uzskrita metienu un aizgāja, visiem aizgāja vilnis un neko jau vairāk nevajag. Nu, varam teikt tā vienkārši uzskrita, jā? Es domāju, ka jā. Artur, zinām, ka šī bija pēdējā spēle Baltijas basketbola līgā, nav izzināms pretinieks, ko jāspēlē tālāk arī, kurā vietā Liepāja ierindojās, tā kā kopējā skaitā, nevar pateikt, ir piektā vieta savā grupu turnīrā. Jākoncentrēs Latvijas basketbola līgai, tagad pret Latvijas universitāti nākamā spēle, jā, kur arī ieskrējušies. Nu jā, labi spēlē, puiši pēdējās spēles neredzēs. Pats jūties labā formā, jo šodien es pieminēju 7 no 10 tālmetienas, pret Neviežu ar mēs runājam 7 no iemet noteikti, bet no 10 no 11. Prokainā statistika arī pats labi noteikti jūties. Nu jā, mums te dažas mikrotraumas citiem spēlētājiem, un tad sanāk vairāk spēles laiks, tad vienkārši jāuzņemās iniciatīvu. Un tad... Artur, neesi tik kautrīgs 21 minūtē, tas nav daudz minūtes un iemest 25 punktus. Kā jau tu teici, uzkrit šodien, bija labā diena. Cerēsim, ka Liepāja kritīs arī tālāk, un vēl Liepāja atgriežas cīņā pa play-off Latvijas basketbola līgā. Nu, obligāti.